Barkavas profesionālā vidusskola atrodas Madonas novadā, 189 km no Rīgas un 26 no Madonas. Skolēniem ar pamatizglītību šeit iespējams apgūt profesionālo vidējo izglītību ar kvalifikāciju viesnīcu pakalpojumu speciālists, lauku īpašumu apsaimniekotājs, apdaras darbu tehniķis, kur mācības ilgs 4 gadus. Savukārt skolēni ar 12 klašu izglītību var apgūt tādas profesijas kā spa speciālists, lietvedis, kā arī lauku īpašumu apsaimniekotājs un apdaras darbu tehniķis. Kur mācības ilgst 1,5 gadu, kā arī iespējams gada laikā apgūt pavāra profesiju. Mēs ļoti daudz strādājam, pie jaunu programmu izveidošanas, pētam reģiona vajadzības, sadarbojamies ar uzņēmējiem, novada pašvaldību un mēģinam piedāvāt tās izglītības programmas, kas ir visaktuālākās novadā reģionā. Jau otro gadu mums skolā ir tā saucamā mazo zēlīšu skola. Skolēni brauc uz mūsu skolu, darbojas radošajās darbnīcās, izmēģina, kā tas ir būt celtniekam, izmēģina, kā tas ir būt, teiksim, viesu apkalpotājam, lauksaimniekam. Lai mācību un skolā pavadīto laiku padarītu vēl patīkamāku, Barkavas profesionālā vidusskola skolēniem piedāvā arī dažādas ārpus skolas aktivitātes, kurās iesaistīties, lai attīstītu un pilnveidotu jaunus talentus vai vienkārši atpūstos un relaksētu. No mācībām. Mums ir sporta zāle, kur darbojas jaunieši, tad ir trenažiera zāle, kur ir iespēja jauniešiem sevi pilnveidot, attīstīt. Tad vēl mums ir tautisko dēļu kolektīvs, mums ir teātra, sporta pulciņš un vokālais ansamblis, kas ir ļoti, ļoti labs šogad. Bez šiem pulciņiem vēl ir iespēja darboties jaunsargos. Domājot par skolēnu izglītības kvalitāti, skola papildus teorētisko zināšanu apguvei piedāvā plašas iespējas praktisko zināšanu apguvei un pielietošanai. Piemēram, skolā iesaistoties dažādos projektos mācību programmas viesnīcu pakalpojumu skolēni var doties praksēs uz dažādām ārvalstu viesnīcām. Tagad es sāku saprast, kad es saistīšu dzīvi kaut ko ar šo profesiju, jo pagājušajā nedēļā es tik atgriezos no prakses Maķedonijā. Es biju pateicoties skolai divu nedēļu garumā. Mēs strādājām 4 zvaigžņu viesnīcā un tur es iepazinos ar īstu viesnīcas dzīvi, redzēju visu, kā viss notiek un tas man daudz vairāk piesaistīja nekā skolā mācoties. Baigais plus bija tas, ka es sevi ļoti labi pierādīju un pēc tam jau arī bija darba piedāvājumi. Tas arī tā kā vēl ir jāpasver. Tā kā tādi projekti arī ir ļoti liels plus un šis projekts ļoti bija tāds liels skolai pagaidām. Un tagad arī dažas meitenes ir aizsūtītas uz Igauniju. Tad bija Lietuvā meitenes un viens zēns praksē. Šis ir ļoti bagāts gads ar projektiem skolai. Kurus tiešām arī izmanto jaunieši. Jau 10 gadus Barkavas profesionālā arodvidusskola dod iespēju skolēniem ar dzirdes traucējumiem apgūt mācību programmu būvdarbi un iegūt kvalifikāciju apdaras darbu tehniķis. Tāpat arī skola ir labi iekārtota, lai skolēni ar kustību traucējumiem varētu komfortabli apgūt savu izvēlēto profesiju. Skolā ir 2 surdotulki, tātad šiem jauniešiem ir nodrošināta mācību vielas apguve labā līmenī. Citi arī draugi stāsta, ka šī skola un labi, tad vajag profesiju izvēlēties, vai lauksaimniecību, vai kaut ko citu ēdienu. Gatavoši, dažādas ir iespējas. Man patīk strādāt. Viņš ir kādreiz bijis, kad vēl šeit nemācījies, viņš bija ekskursijā šeit. Un tad redzēju, viņam iepatikās šī skola. Un arī, domāju, profesiju šo varētu mācīties. Skola nodrošina ne tikai kvalitatīvu izglītību un ārpus skolas aktivitātes, bet arī domā par skolēnu labsajūtu uzturoties šeit. Gan skola, gan kopmītnes ir izremontētas un labi iekārtotas, nodrošinot jauniešiem labus sadzīves un mācību apstākļus. Mūsu skolas sadzīves apstākļi ir ļoti labi, es uzskatu. Vispirms jau sākot ar to, ka mums ir dienesta viesnīca, kurā ir tādi, manuprāt, diezgan īpaši apstākļi, jo mums jauniešiem ir iespēja dzīvot divvietīgās un trīsvietīgās istabiņās, kuras ir labi iekārtotas, pašu spēkiem izremontētas, manuprāt, ļoti labi izremontētas, un uz 5 cilvēkiem ir viens sanmezglas, kas ir tā diezgan ekskluzīvi. Pateicoties Madonas novada pašvaldībai, arodvidus skolas audzēkņiem, kas ir deklarēti Madonas novadā, tiek nodrošinātas brīvpusdienas. Savukārt citu novadu bērniem tas nodrošina skola.